Riebiņu ciemā izveidots pirmais bērnu rotaļu laukums, kur tagad savu brīvo laiku var pavadīt Riebiņu pati jaunākā paaudze. Projektu īstenojusi iedzīvotāja nevalstiskā organizācija Atspulks L. Projekta kopējais finansējums ir 5000 latu, no kuriem 4500 lati ir Eiropas Savienības līdzekļi. Ideja radās sakarā ar to, ka novada pašvaldībās jau vecie izveidotie bērnu rotaļu laukumi ir novecojuši, un tie aktīvisti, kuriem ir gan savi bērni, gan arī skolas bērni, nāca ar tādu ideju klajā, ka izmantojot Eiropas līdzekļus, ko tagad piedāvā lauku atbalsta dienesta projektiņa līderi, gan Riebiņu novadā, šeit Riebiņos, gan Stabulniekos tapa projekts rotaļu laukuma izveide Riebiņu ciemā. Šī projektiņa iniciators bija un projekta koordinators bija Valdis Meluškāns, kuram arī ir savi mazi bērni. Slidkalniņi, šūpolis, smilšu kaste un soliņi – bērniem tik iemīļotās un nepieciešamās iekārtas izklēdei un fiziskai attīstībai pie daudzdzīvokļu nama Riebiņu centrā tika uzstādītas jau jūnijā. Apkārtnes mājās dzīvo daudz mazu bērnu, kuri priecājas par jauno rotaļu laukumu. Cik bieži jūs nākat uz šo rotaļu laukumu? Šī ir pirmā reize, kad mēs esam. Kā jums patīk? Īstenībā ir interesanti, manuprāt, jā. Bērniem šeit patīk. Biedrība Atspulks L ar Eiropas projekta palīdzību ir uzbūvējusi jau divus rotaļu laukumus. Pirmais no tiem iekārtot Stabulnieku pagastā. Ja nāks kāds ar iniciatīvu, tad mēs būsim atvērti un palīdzēsim gan dokumentu sagatavošanā, gan atskaišu sagatavošanā, jo mums ir diezgan liela pieredze šo. No 2008. Gada mēs jau esam īstenojuši arī citos fondos jau no 8 projektus, gan bērnu nometnes, gan ģimenes atbalsta centrus caur Sorosa fonda Latvija. Projekta realizācijas laikā uzstādītās modernās un krāsainās rotaļu laukuma konstrukcijas priecēja gan bērnus, gan vecākus, gan arī ciemata viesus.